Daugavpilī šodien pulcējās aptuveni 80 jauniešu no 12 Latgales pašvaldībām, lai apspriestu ar politiķiem idejas un ieceres darbam ar jaunatni, ko paredzēts iesniegt Latgales reģiona attīstības stratēģijai 2021–2027. Gadam, realizējot Eiropas komisijas Erasmus Plus jaunatne darbībā atbalstīto projektu Civis Novus. Pasākumu atklāja Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes priekšsēdētāja vietnieks Sergejs Maksimovs, liekot klātesošajiem uzminēt, cik reizes minūtes laikā tie var palikties. Vingrinājuma mērķis bija pierādīt, ka cilvēki parasti savas spējas novērtē zemāk nekā reāli iespējami sasniedzamo rezultātu. Jāpiebilst, ka zinātniski ir pierādīts, ka minūtes laikā cilvēks var vidēji palikties aptuveni 300 reizes. Pērn aizvadītas 6 vietējā līmeņa jauniešu diskusijas Līvānos, Daugavpils novadā, Dagdā, Balvos, Krāslavā un Ludzā, kur vairāk kā 300 jauniešu idejas apkopotas 125 priekšlikumos, par galvenajiem no kuriem šīs dienas pasākumā tika diskutēts ar politiķiem. Dienvidlatgales senvi atbalsta centrs sadarbībā ar plānošanas reģionu ir Latgaļas pašvaldībām organizē teju jau godu projektu Civis Novus, ko atbalsta Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra, Eiropas komisijas programmas Erasmus Plus jaunatnes darbībā ītvarūs. Pateicoties itai programmai, mums ir taps projekts, kura rezultātā mēs vēlamies uzlabot Latgaļas jauniešu dzīvi nokūtņā, līdz ar to radēt priekšlikumus Latgaļas reģiona attīstības stratēģijai. Ir tapuši 125 priekšlikumi, kurus šodien mēs izvietējam, veramīs, kuri ir būtiskokī, un kurus mēs īsniegsim vieļok Latgaļas reģiona attīstības padomē. Ļoti daudz lietas, ko jaunieši izsaka, ka jī grib, bet varbūt likumiskais ītvars, vai pašvaldību rūcība, vai īspējas, vai dažādas citas lietas dažreiz traucē, vai varbūt tas vienkārši ir neīspējami. Līdz ar to savstarpējā komunikācijā šī, kā saka, īrursunojumi atrun zelta vidusceļu. Es uzskatu, ka liloko daļa no tiem priekšlikumiem arī tiks īkļauta attīcē, toļok itamā izstrodamā dokumentā. Jaunieši atzīst, ka šī ir iespēja nevien tapt sadzirdētiem no lēmuma pieņēmēju puses, bet arī komunikācijā ar valsts un pašvaldības līmeņa amatpersonām iepazīt viņu darba ikdienu. Es atbraucu šajieni, lai vairāk uzzinātu, kas mums jauniešiem ir iespējams, un, protams, vēlos arī vairāk saprast, ko taisa grib iesākt mūsu politiki. Vajag noteikti runāt un virzīt savu mērķi lielākās grupās. Es varu uzzināt politiķu domas, kā arī, ja man uzradīsies kāds jautājums, paprasīšu viņam. Jauniešiem vajag iet pie tiem pašiem politiķiem un izvirzīt savas kaut kādas idejas, lai varētu arī viņi kaut kā īstenot, vai arī, lai viņi palīdz kaut kā jauniešiem. Mērķi vienmēr ir ļoti plaši, ļoti lieli, kuri tiešām ir vajadzīgi jauniešiem. Un viņi pa solīšiem pie viņiem jaunieši un pašvaldības pienāk ar savu aktīvu darbību. Pateikšu no savas pieredzes pašgata enoju mūsu bijušas Jāņinu Jelinsku, mūsu domas priekšsēdētāju. Un es līdz tiem pret politikiem attieksmē bija tāda, ka viņi ir kaut kādi augstie cilvēki, kuri sēž tur kaut kur, viņi lēp mūsu dzīvības. Bet kad es satiekos, tas ļoti... Tas ir cilvēks, viņš nav tur kaut kur, viņš ir šeit, viņš dara priekš mums visu, viņš cenšas, viņš domā gan par jauniešiem, gan par veciem cilvēkiem. Pat izglītības ministre, viņi ieradas parunāt ar mums, deputāti, viņi nav tie, kuris ir pārākie par mums. Viņi ir tie paši, kā mēs, bet strādājām mūsu labā. Tikšanās Daugavpilī bijusi arī pirmā oficiālā darba vizīte jaunajai Latvijas izglītības un zinātnes ministrei Ilgai Šuplinskai, kas uzrunāja jauniešiem uzsvēra vajadzību pēc kritiskās domāšanas un konkrētību, formulējot savas vēlmes, uzsverot arī neformālās izglītības un brīvprātīgā darba nozīme izglītības procesā. Pirmā vizīte Latgalē, Daugavpilī, ir ļoti simboliska. Tā ir otra lielākā Latvijas pilsēta. Un es ceru, ka kopš 40. Valdības sākuma sāksies jauna laika arī Dzēna Daugavpilī,
un ministru vizītes šeit ne tikai būs biežākas, bet arī tie risināmie jautājumi sasauksies ar tām problēmām, kas ir vispār Latvijas reģionos. Daudz jauniešu priekšlikumi ir jau itamā brēdī darboties spējīgi, bet mani visvairāk varbūt uzrunoja nu, tādas divas lītas. Jā. Tie viena līta ir tīši brēprotēgo darba, un es uzskatu ne tikai brēprotēgo darba, bet varbūt neformālos izglītības pieredze, kas varētu būt nu, viens no atskaites punktiem, arī školas kvalitātes kritērijam un arī tam, ka uzņemti tiek jaunieši to loku augstākajā izglītībā. Un otrs ir skaidrs, ka jauniešiem pilnīgi vienalga vai es dzīvoju reģionā vai centrā ir vajadzīgs atbalsts tamā brēdī, kad es uzsoku savas darba gaitas. Un tie ir jodomāju speciāli mehānismi, kas jau atbalsta gan jāsaka dzīvokļa vecojuma īgodī, gan arī dzen praktiski uzsokot, jāsaka, gan darba, gan saimnes dibinošanas līdz. Ministra intervijā arī atzīmēja, ka šobrīd liels uzsvars jāliek tieši uz sabiedrības un visdažādāko tās grupu iesaisti politiskajos procesos, kam par šķērsli nedrīkst būt ne bailes, ne postpadomiskā pieeja problēmu risināšanā. Patīs prīks būt patiešām tieši pa Latgales jauniešiem, un man prīks, ka jī patiešām poštav arī dažādas reģionas, ka jī ir gotavi izasaistāt politikā un sniegt savus priekšlikumus, jo esteņēbā te jauno politika soks īstamā brēdī, kad katra sabiedrības daļa sapras, ka jūs balss ir svarīgs, ka jam ir jū vienkoši jūtrot veids, kā jūs sadzierat. Un jo vairāk sabiedrība izasaistās, jo jei precīzāk paus savu redzīņi, jo otrok notiks pormaiņas. Nav beigusīs padomu laika dūmošana, un man redzīs arī dzen diezgan apzinot, Latvijā ir audzinots tāds vadētojs, kas bīži vien ir pats viduveiba, un kas naļaun spiecēgokajam, varbūt labāk situāciju zinošajam, un arī dzen prasēgokajam cilvēkam izītis priekšu. Un es cīši ceru, ka tādi pasaukumi saistībā ar jauniešiem tu patiešām paotrinos. Arī citi pasākumā klātesošie deputāti uzsvēra lielo jauniešu iesaistes nozīmi plānošanas dokumentu izstrādē, jo tas esot ieguldījums nākotnē, ļaujot idejām būt ilgspējīgākām un nākotnes sabiedrībai saistošām, kas ir īpaši aktuāli Latgales reģionā. Pēc būtības vēlamas ir skaidrs, gan vairāk sporta vietu, gan vairāk jauniešu iesaistes, gan vairāk, lai politiķi ieklausītos tomēr un kaut kādā veidā rīkotos un arī kaut ko darītu. Tāpēc mēs atbalstam šāda veida iniciatīvas un tas noteikti ir foršs pienesums. Jauniešiem ir jābūt vairāk aktīvākiem un politiķus tas liks vairāk turēties arī piezamētāk un skaidrāk savos lēmumos. Jo nav varētu, ka pieauguši cilvēki liemēji var, jiem ir jāsaprot, ka jaunieši nav vēl tik attīstēti, ka liemēji varētu būt jūs par tas pirmies sūrs. Protams, ir forši kātīt jaunītis pie tevi, bet ir jāsaprot arī, ka jūs vāk īdrušanot, jūs vāk palēdzēt, jūs vāk uzmundrunot. Liemēji varētu vāk bīžāk, ja mūs izaklausētīs, arī izpildēt pošā sokumā kaut kuru, pat ja līkās nalietas golam loba tie ideja, bet ja daudz sacēsim, namoksoja vai daudz naprosa, jo vāk realizēt tikai dēļ tam, lai īgrot uzticēbi no jauniešiem. Diemžēl ir tāda situācija laukūs, ka paliks školotoji, zemnieki, kaut kādiem ar šrūbešu sargi muitnieki, nu tas ir arī viss. Dēļ to mēs ir jāatdzēja uzņēmējumi, jodot jiem izpējas, jod ļaun kļūdāties, jod ļaun mēģinot. Pasākuma gaitā 8 darba grupu izstrādātie priekšlikumi un konkrētie soļi to sasniegšanai kultūras, sporta, uzņēmējdarbības, izglītības un komunikācijas nozarēs nākamās nedēļas laikā tiks apkopoti un iesniegti izskatīšanai Latgales reģiona pašvaldībām un Latgales plānošanas reģiona attīstības nodaļai, kas tālāk lems par priekšlikumu iestrādāšanu Latgales attīstības stratēģijā 2021. 2027. gadam. Evika Muiznēce, Alkšanas Vistaus.com televīzija.